Re! Viss ēters ir te! Nīla Ušakovēļa Rīgas domas vadībā ilga 10 gadus, un visu šos gadus viņa politisko darbu pavadījis ne viens vien korupcijas vai likumpārkāpuma skandāls domas struktūra vienībās. Taču mēra reputācijā vismaz viņa vēlētāja acīs tas būtisku kaitējumu nenodarīja. Turpina Ģirds Virbulis. Nīla Ušakova laiku Rīgas domē raksturo pretrunīgi un polarizējoši viedokļi. No vienas puses, savu vēlētāju un politisko partneru acīs viņam izdevies saglabāt augstu popularitāti. No otras puses, citu rīdzinieku un opozīcijas partijas skatījumā viņš kļūs par simbolu galvaspilsētas neizdarībām un korupcijas skandāliem. Nīls Ušakovs par Rīgas mēru strādā jau trešo sasaukumu pēc kārtas. Pirmo reizi šajā amatā viņš nonāca pēc 2009. Gada pašvaldību vēlēšanām, kurā startēja kā Saskaņas centra Rīgas saraksta līderis. Pēc ievēlēšanas domē Saskaņas centrs izveidoja vairākuma koalīciju ar Aināra Šlesera vadīto partiju LPP-LC. Ušakovs kļuva par mēru, bet Šlesers par viņa vietnieku. Gadu vēlāk, kad Šleseru ievēlēja Saimā, vicemēra amatu ieņēma LPP-LC pārstāvis Andris Ameriks. Šis tandēms saglabāja amatus arī pēc 2013. Gada pašvaldību vēlēšanām. Turklāt Ušakovs šajās vēlēšanās saņēma vislielāko plusiņu skaitu no visiem kandidātiem – vairāk nekā 110 tūkstošus. Tika saglabāta arī līdzinējā vairākuma koalīcija, vienīgi likvidētā LPP-LC pārtapa par partiju gods kalpot Rīgai. Arī 2017. Gada pašvaldību vēlēšanās Ušakovs bija populārākais kandidāts, saņemot vairāk nekā 105 tūkstošus plusiņu. Otrs populārākais bija Rīgas vicemērs Andris Ameriks. Viņam vairāk nekā 33 tūkstoši plusu. Pozīcijas izdevās noturēt arī Saskaņas un gods kalpot Rīgai vairākuma koalīcijai, taču sāsinoties korupcijas skandāliem Rīgas satiksmē, vicemēra amatu pameta Andris Ameriks, kuru nomainīja viņa partijas biedrs Oļegs Burovs. Ģirds Zvirbuls, Latvijas televīzija.